Re, viss ēters ir te! Dzestras rīts Latvijā vietām Kurzemē temperatūra rītagrumā apsaulāka bija tikai plus 2, plus 3 grādi Kolkā, minimāla atzīme 1,7 grādi šorīt, bet jau pēc saulēkta temperatūra kāpj uz augšu. Diezgan mākoņains, bet saule visā Latvijā starp mākoņiem uzspīd un temperatūra lielākajā valsts daļā ap 7-9 grādiem vietām Rīgas līča piekrastē joprojām ir mazlietiņu vēsāks. Priekšpusdiena saglabāsies ar sausu pārsvarā saulainu laiku, bet dienas otrajā pusē no dienvidiem plaša lietus zona sāk šķērsot Latviju, vakarpusē jau līs visā valstī. Šodien pūtīs lēns austrumu, dienvidu austrumu vējš, un tā kā dienas pirmajā pusē vēl spīdēs saule, gaiss paspēs iesilt un diena būs itin silta. Temperatūra lielākajā valsts daļā būs ap 15-18 grādiem vēsāks vienīgi Rīgas līča piekrastē Kurzemē, kur arī rīts jau bijis dzestrāks un dienas gaitā austrumu, dienvidu austrumu vējš nesīs vēsāku gaisu no Rīgas līča, tādēļ atkal Mērsraga, Kolkas, Rojas, Engures pusē jāreiķinās ar vēsāku gaisu ap 11-13 grādiem. Rīgā līdzīgi dienas pirmajā pusē un dienas vidū spīdēs saule, nokrišņi nav gaidām, bet vakarā debesis apmāksies, sāksies ilgstošs lietus un gaisa temperatūra. Šobrīd galvaspilsētā ir ap plus 9 grādiem, pusdienu laikā jau būs 15, pēcpusdienā brīžiem 17 grādus silts un vakarpusē līdz ar lietu un mākoņiem temperatūra pārāk strauji nepazemināsies, vakars arī salīdzinoši silts. Par dažām turpmākajām dienām otrdienas naktī ilgstošs lietus visā Latvijā, temperatūra 8-12 grādi. Dienā no dienvidiem debesis sāks skaidroties līdz ar to Latgalē, kur jau lietus mitēsies ātrāk un parādīsies saule gaiss iesils līdz 17 grādiem. Pārējā valstī gan vēl 10-15 grādi. Rītdiena būs pavēsa, pārsvarā apmākusies un ik pa laikam turpinās līņāt. Savukārt trešdienas naktī lietus būs pametis visu Latviju, temperatūra 5-10 grādi. Savukārt dienā lielākajā valsts daļā būs 17-20 grādus silts, tātad trešdien jau jūtami siltāks, turklāt pārsvarā arī saulains laiks. Vietām galvenokārt Kurzemes rietumu piekrastē vēsāks ap 14-16 grādiem, tātad Liepājā, Ventspilī, Pāvilostā. Un pēc pusdienā vietām ne tikai lietus, bet arī pērkona negaiss, taču salīdzinājumā ar tuvojošos lietu šim vakaram trešdien tas būs īslaicīgs un tāds vasarīgs. Nedēļas otrajā pusē temperatūra vēl mazliet paaugstināsies, tas šeit pat nedaudz pārsniegs 20.